Labdien, cienījamie futbola draugi! Atrodamies Rīgas 49. vidusskolā un šodien šeit sadarbībā ar Latvijas futbola federāciju un FIFA notiek ļoti interesants pasākums meitenēm Live Your Goals. Fonā ļoti daudz rozā krāsu, meitenēm dažādas atrakcijas, kur nospēlēt futbolu, kur nuzīmēt kaut ko uz sejas, radošā darbnīca, paēdīsim arī, tēvi arī šodien tiek lolo, tēvu diena, saņem biļetes uz Latvijas futbola izlases spēli 13. oktobrī. Kā notiks tālāk, kas būs? Vai būs labi? Noteikti būs. Ejam pastāmies. Ejam. Back in the day we